No malas skatoties, šķiet, ka tev dzīvē pēdējā laikā notiek diezgan daudz lietas. Tu pirms kādu laiku tādu diezgan skaļu uznācienu debitēji literatūrā. Tu strādā Rīgas laikā, mēs tagad esam iebīdījuši tevi televīzijā. Un tās ir tādas dažādas lomas. Es domāju, kā tev pašam ir, ar ko no tā visa tu vislabāk identificējies? Nu, man arī pirms tam tā ir bijis, ka grūti definēt nodarbošanos. Tāpēc tad, kad es dabūju balvu, tad man vienkārši kļuva vieglāk stādīties priekšā. Nu rakstnieks, nu labi, lai gan ko tas nozīmē rakstnieks. Un es ne ar vienu no tām lomām īsti neidentificējos tā pavisam nopietni un vienmēr uztvēru to drīzāk kā tādu žānru ervīns. Tu kā rakstnieks, tev tas tituls līdz ar debiju pienāca nu, salīdzinoši vēlu, it kā to skaitu par nu, kā tādu vēlu debiju, bet vēl pirms rakstīšanas tev dzīve ir vedusi visādos citos ceļos. Domāju, vai var palūgt tev tādu nelielu ieskatu tavā biogrāfijā? Nu, rakstīt es sāku krietni ātrāk par balvu, izdevu grāmatu samizdatā pat kaut kad sen atpakaļ un mēģināju visādā veidā legalizēties, bet kaut kā nesanāca un paldies Dievam, jo pirmkārt diez vai es to notikšanu, kas notiek tagad pirms gadiem 10-15 būtu izturējis ar godu, bet jā, es esmu darījis ļoti daudz lietu, es esmu bijis notiesāts par teksta uzrakstīšanu pirms 10 gadiem. Es esmu strādājis par sargu, es esmu strādājis celtniecībā un visādās citās jocīgās vietās. Bet man tas vienmēr likās bagātinoša pieredze, proti es tāpēc vienmēr ar skepsi raugos uz rakstniekiem, kuri 18 gados uzraksta grāmatu un es viņu katrā ziņā laikam pat negribētu lasīt. Kāds pat ierosināja uz grāmatas vāka rakstīt autora vecumu. Un man tas šķiet pievilcīga ideja. Es vienmēr gāju pa to no otra gala tam visam. Man liekas, ka vajag, lai rakstītu, vajag uzkrāt substrātu. Un to es saucu pastrādāt uz kuģa. Un to es esmu veiksmīgi darījis. Nu, ne burtiski, bet jā, tādā veidā uzkrājas pieredzi, saticis ļoti daudz cilvēkus dzīves laikā. Un tas palīdz... Palīdz rakstīt. Man liekas, tādā ziņā Kalnozols arī kaut ko tādu dara. Tas man ļoti liekas simpātiski. Es neesmu lasījis, bet spriežot pēc atsauksmēm un kaut kāda kopskata, man šķiet, ka tas ir tas pats ceļš. Tu vari pastāstīt par to notiesāšanas gadījumu? Jā, tas bija diezgan tā smieklīgi. Es izdomāju uzrakstīt stāstu, kas būtu visbriesmīgākais, kādu spēju iztēloties. Nu, tiešām šausmīgu. Es to izdarīju, ieliku savā mājaslapā ar piebildi, ka nu, cilvēkiem ar vājiem nerviem labāk nelasīt. Tas gan absolūti netika ņemts vērā. Un pēc kāda laika pie manis 7:00 no rīta atnāca policija. Tie bija kaut kādi 10 cilvēki. Veica kratīšanu un atsavināja datoru, ar ko es biju šo tekstu uzrakstījis. Un lietas izskatīšana turpinājās pusotru gadu, kuras ietvaros bija tiesu psihiatriskā ekspertīze Dvaikielā. Ar domu, vai mani var tiesāt, uzdeva kaut kādu 1000 jautājumu vai vairāk. Un cita starpā, piemēram, jautājumu, ko jūs vairāk mīlat, māti vai tēvu. Man liekas vispār simpātisks jautājums. Vai arī jautājums bija, ja, kad jūs skatāties filmas par bandītiem un policistiem, kam jūs vairāk jūtat līdzi bandītiem vai policistiem? Tas tā. Ko tu atbildē? Es neatceros. Nu, droši vien, ka bandītiem nu, kā ir arī patiesībā, lai gan nu, nevienmēr. Un tad tika nospriests, ka es esmu pieskaitāms, tātad tiesājums. Formulējums skanēja paštais negocentriska personība ar nosliedz uz literāro ekshibicionismu, kam es pilnīgi piekrita. Un tad pusotru gadu tas turpinājās. Es vēl biju čekas mājā pie izmeklētāja, kad tur bija policija. Un,
mani notiesāja ar piespiedu darbiem un izsniedza lietas materiāls, kas sastāvē no 108 lapām ar visiem maniem citātiem, tur visu tehnisko dokumentāciju. Un pirmā lapa bija iesniegums pret mani no tās sievietes, kas izlasīja un sašuta. Un tur bija arī viņas adrese, tas man ļoti patika. Bet nu, tas tev neaturēja turpināt rakstīt? Neaturēja gan, bet nu, es vienkārši aizdomājos par to, vai, nu, ja izdodas izraisīt šādu rezonansi, tad ir spēks. Nu, un tagad es to uztveru kā nu, komplimentu, ka var uzrakstīt tādu tekstu, par ko tevi notiesā. Nu, tā reti kuram gadās. Bet kā, tu atceries, kas tev bija pats sākums rakstīšanā? Nu, es vienmēr zināju, ka es būšu rakstnieks arī kopš agras bērnības. Tikai, nu, protams, es iesāku ar kaut kādām garām formām, tur uzreiz romānu, man liekas, kaut kas tāds Jack Londonisks tas bija. Bet, jā, tāds tas bija garš ar kaut kādiem piedzīvojumiem un tam līdzīgi. Bet, nu, es ātri, diezgan ātri sapratu, ka, nu, ka tas, nu, nu, ātri iestājās kaut kāda paškritika, kura neļāva iet tādā grafomānijas virzienā īsti. Nu, ka uzrakstīt 10 grāmatas, tur mana interesantā dzīve, nu, tas nav interesanti. Tad, kad es domāju par to, kā tu raksti, man šķiet, tur ir tādas divi zīmīgi elementi, kur viens ir dažādi atgadījumi un kaut kāda tāda neparasta tā dzīves pieredze. Un otrs ir tas izteiksmes veids un tas stils, kas tev ir tāds nu, raksturīgs un izteiksmīgs. Es domāju, vai tu vari nedaudz ieskicēt, kas ir tas kaut kāds kultūras fons, kas tavuprāt ir veidojis to, to tieši tavu rokrakstu? Nu, man patīk vienmēr tāda analoģija ar Kasparu Hauseru. Man liekas, ka es esmu viņam līdzīgs, jo es uzaugu ļoti jocīgā vidē, kur man tika liekts noteikts informācijas virziens, proti es drīkstēju klausīties tikai klasisko mūziku. Tagad to grūti iztēloties, jo var jau slēpes klausīties, bet toreiz tā nevarēju. Un tāpēc apbrīnojumā kārtā es joprojām mēdzu klausīties klasisko mūziku, lai gan vajadzētu būt tieši pretēji. Un tā izolācija no informācijas, vai tur, piemēram, filmas kaut kādas, es nedrīkstēju skatīties pārsvarā tikai padomju, plus bilingvālais fons, kad ir abas valodas, gan krievu, gan latviešu vienlīdz, es ceru labi. Un tas viss veidoja kaut kādu, nu kaut kādu savrupu tādu nišu. Lai gan es nezinu, vai tas ir galvenais, jo es redzu, nu, savas ģimenes ietveros, ka citi, kas auga tādā pašā vidē, viņi neizveidojās šādi. Tā kā tur ir, zinām, predisponācija bijusi uz kaut kādu jocīgumu, man liekas, vienmēr. Un tagad, ik pa brīdim atceroties bērnību, es konstatēju, ka tā uzvedība vienmēr ir bijusi devianta. Un, nu, šī ir vienkārši, tas proza ir pagarinājums tam deviantumam. Tāpēc arī tu saki, ka jocīgas situācijas viņas tādas tiešām ir. Kā tas šķiet, kāpēc ar tevi notiek tik daudz tādu interesantu atgadījumu? Es nezinu, man nav nejausmas. Man liekas, ka tas ir tāds, mani kolēģi Ieva to sauc par kaut kādas jūzenes efektu, vai kā tas saucās, ka nu, vienkārši atliek iziet ārā uz ielas un uzreiz kaut kas atgadās. Man burtiski pirms aizvakar 7:00 no rīta nepazīstams cilvēks uzraksta: Ervīn, vai tu kādreiz jūties vientuļš? 7:00 no rīta. Nu, es arī uzreiz iesaistījos, nu, sāku runāt, jo es saprotu, ka nu, tas jautājums balstās tādā nu, izmisumā vai nu, sliktā pašsajūtā un varbūt, ka vajag to kaut kā risināt. Un tā notiek visu laiku. Un, man, nu, es nezinu, kāpēc, bet es jau sen esmu ar to apradis. Kāds man teica, ka tu esi kā ugunskurs, pie kura pasildīties. Un man tas šķiet pievilcīga metafora, jo tā arī ir. Nu, es vienkārši to neizmantoju ļaunprātīgi nekad. Jo es saprotu, ka tas jautājums, viņš nāk nu, no ciešanām. Un tad, nu, ja es te esmu un es viņu dzirdu, es vienkārši nedrīkstu viņu ignorēt. Es uzreiz iesaistos un risinu šo situāciju, cik no es varu. Jo ja viņš līdz man nonāca, līdz manīm šis jautājums, tā tad, nu, tā tad vajag vienkārši. Nu.
Un man arī ir bijis tā, ka nu, uz ielas arī tas notiek tādā veidā, ka es kaut kādu sarunu dzirdu vai pie manis vēršas. Un, nu, es vienmēr uzklausu, man bija tāds kaut kāds onkulis, viņš pienāca un teica, ka viņam sāp mugura. Un ka viņš tur malku nevar sanest un ko un tā un aizgāja prom. Nu viss, es tur biju, es dzirdēju, bet kāpēc viņš man to teica, ko es viņam ar to muguri varu palīdzēt, es nezinu, bet es uzklausīju, teicu, nu, ko lai dara, nu, visiem mums kādreiz sāp muguri un tā. Nu, es nezinu, kāpēc, bet tas ir tiešām tā kā magnētisks efekts. No tā arī nogurst īstenībā, tad, kad cilvēki tev mēģina iesaistīt visu kaut kur, Un mēģina ar tevi tā kā komunicēt, bet nu, reizēm iestājas nogurums no tā visa. Nu, tad es arī pārtraucu komunicēt uz brīdi, bet nu, es to jūtu zināmā mērā kā misiju. Tāpēc, ka nekad jau nevar zināt, kurā brīdī satriec šņuk, un tad varbūt vajag viņam vienkārši parādīt, ka šņuk ir lokāls. Tu pirms brītiņa piesauc Kalnozolu un viņam tagad iznāca romāns, vai ne, ap kur arī ir daudz sarunu. Un viņš savukārt vienā intervijā, man likās, ļoti tā trāpīgi noformulēja. Nu, viņam jautāja, kāpēc viņš kaut kā tajā gan tekstā, gan nu, arī ikdienā, kāpēc viņš ir kaut kā piegravitējis ap tiem dažādiem dzīves pabērniem un tā tālāk. Un tad viņš teica, ka nu, viņam vienkārši ir pielaida, acīm redzot, viņam ir pielaida kaut kādām tādām situācijām un sociālajiem lokiem, un tad es domāju, ka tev ir tāda pielaida tam it kā absurdam ikdienas. Jā, man ir pielaida ikdienas absurdam pilnīgi, es parakstos zem tā, piemēram, vakar. Dušas uzgalis sāka vibrēt. Nu, vienkārši vibrē. Es mēģināju mazgāt galvu, un viņš dūc. Es domāju, nu, okei, okay, nu, paskatījos uz viņu, nu, viņš paskatījās uz mani, viņš dūc. Es noliku viņu, un viņš turpina kā tāda mašīnīte braukt. Nu, es nezinu, vienkārši viņš dūc, un šorīt viņš atkal dūc. Nu, vesels notikums, nu. Bet, nu labi, viens ir dušas uzgals, bet otrs ir tās kaut kādas tās sociālās pieredzes vienkārši ar cilvēkiem uz ielas. Un, nu jā, kā tu saki, man šķiet, ka, nu, lai tas notiktu, tev ir jābūt arī atvērtam tam visam. Un man šķiet, ka cilvēki varbūt ikdienā, nu, ir bieži vien tāda diezgan samērā noslēgta un varbūt arī baidās no tās kaut kādas ļaušanās tām nejaušībām. Bet tu nebaidies. Nē, nu ko tur baidīties? Tas, kas nāk tev pretī, tas ir tas pats, kas tu. Tā jau nav nekāda liela atšķirība. Viņam jau tas pats. Viņam arī gribas pateikt. Viņam nu, ausis satika muti. Nu, tur nav atšķirības starp viņu un mani. Mums ir varbūt cita alga. Nu, bet tas pārējais jau viena alga. Un tad viņš vienkārši nāk. Un ko tur no viņa baidīties? Ja viņš nav agresīvs, tad jau ir labi. Man bija arī agresīva varianti, piemēram, es stāvēju pie viena kroga un viens tur kaut ko pateica meitenē, kas bija līdzi. Un es teicu, nu, klau, izbēdzam šo te, kamēr es neesmu sadusmojies. Un viņš teica, kaut ko tur, nu, kaut ko agresīvi tur gribēja kauties un tā. Un es viņu apskāvu un teicu, būs labi. Un viņš sāka raudāt un aizgāja prom. Nu. Nu, es nolasīju to, ka nu, tā agresija nav īsti iemesls, ka tas ir nu, drīzāk kaut kāds simptoms. Nu, nav tur no kā baidīties. Vienkārši man liekas, ka nu, kā, nu, tu, es redzu pēc reakcijas. Nu, cilvēki ir tādi, kuri redz, daži cilvēki ir tādi, kuri redz kaut kādu sev ierastu schēmu tikai. Un tajā pēc tās visu mēra. Realitāte, bet tā jau nav, un viņi ierauga bārdu, viņiem tas nozīmē, ka tas ir musulmans, nu, piemēram, tas tāds banāls piemērs. Vai vienkārši tu nu, nepatīk, vai liekas, ka tas, ka tu izskaties savādāk, nozīmē, ka tu gribi izraisīt uzmanību savā virzienā, lai gan notiek pilnīgi atžgārni, tu viņu izraisi, jo tu esi savādāks, nevis tu to vēlies. Un tādā gadījumā man liekas, ka Nu, viņiem baili no nesaprotamā. Man nav baili no nesaprotamā. Es nesaprotamajā dzīvoju visu laiku. Tā, ka es to uztveru absolūti normāli, ka kāds pienāk un kaut ko saka, vai, nu, vai viņš ir jocīgs. Viņš drīkst būt jocīgs. Man te viens pateica, starp citu, ka tas, ka
ka aizliedz alkoholu tirgot brīvdienās, ka to izdomājuši zviedri, jo viņiem liekas, ka viņi ir dzērāji numur viens pasaulē. Un es vispār nesapratu analoģiju un kāda tur ir loģika, kāpēc zviedri, kas, bet es uzklausīju, okay. Bet viņš bija pilnīgi pārliecināts, viņš teica, ne, tu to zviedri izdarīji. Nu, es nezinu, es labprāt arī šādu viedokli uzklausu. Es arī lasu komentārus starp citu soctīklos un Delfos, un nu, ar lielu interesi vienkārši pētu, ko cilvēki raksta. Nu, reizēm paliek par daudz, ja pavisam klājas muļķības, bet reizēm ir interesanti pagriezieni. Un tas daudz ko vienkārši parāda par to, kādā telpā mēs dzīvojam, tai skaitā. Nu, protams, tā ir tāda aizberga virsotne. Kādā telpā mēs dzīvojam, kā tu viņu raksturot? Šobrīd? Šobrīd? Nu, ir daudz neziņas, ir tāds izmisums fonā, cilvēkiem grūti. Un tas rada tādu papildus tremoru. Viņi meklē vainīgos vairāk kā citos laikos. Un vispār šī tendence, tas ir kā skaitīt svešu naudu, nu, tāda bezjēdzīga. Nu, labāk pats dari, nu, to uzgali, dušas uzgali, paskaties, kas ar viņu labāk nekā teikt. Nu, tagad man pārdeva nepareizo vai kaut kā tam līdzīgi. Tad, kad es domāju par tevi, es domāju, nu, ja šādā te intervijas kontekstā, domāju vispirms kā par rakstnieku un otrkārt kā par putnu ekspertu un vērotāju. Kā tev sākās visa šī lieta dzīvē? Kā tu sāki tos putnus un dabu fotografēt? Zini, tas ir tāds parasti, kad tu kādam prasi, piemēram, makšķerniekam, kā tas sākās, un viņš tina mušiņas, un mušiņu makšķerēšana ir viņa lieta, viņš tev nevarēs atbildēt, kā tas sākās. Viņš varēs pateikt, ka viņš ir apsēsts. Man ir līdzīgi, es sāku vienkārši bildēt dabu, un ļoti ātri tas fokus pārgāja uz putniem, un kaut kādā brīdī es aizbraucu pie kāda ciemos uz laukiem, un izliku visu to aparatūru un tos tērpus, un viņš teica, tas namatējus, Ervīn, tu taču esi nojūdzies. Un es sapratu, ka tiešām tā ir, nu, ka tam nav racionāli nekādu pamatojumu tik ļoti iedziļināties šajā lietā. Turklāt, absolūti bez kaut kādas peļņas vai jēgas, bet nu, vienkārši pārņem tā lieta, pārņem ļoti spēcīgi azarts un reizē kaut kāda atpūta. Un reizē tas, ka nu, tu nekad nezini, Tas šķiet pievilcīgi, tas nezināmais moments, nu, ka tev tas brīdis var būt īss, ka tas putns tur ir, un viņš var pagriezties ar dibenu un aizlidot, un viss, un nu, tev ir sekundes laika. Kaut kas tie ir ļoti pievilcīgs, bet es nevaru atbildēt, kā tas sākās. Es zinu, ka tas ļoti ievelk. Tu esi daudz tos putnus un dzīvniekus vērojis, ņemot vērā to, kā tu raksti un to, kā tu domā. Es nezinu, kas ir atšķirības starp dzīvnieku un cilvēku? Nu, es domāju, ka galvenā atšķirība ir tāda, ka viņš neapzinās savu pārējamību atšķirībā no mums. Viņam tas palīdz dzīvot. Viņam no šī viedokļa viņam ir vieglāk, viņam nav dilemmu. Viņš vienkārši ir un mēģina izvairīties no sāpēm, cik var, un ēd, un eksistē, un vairojas. Cilvēkam ir vienmēr no paša rīta jau priekš kam. Viņam nav priekš kam, tāpēc viņam ir vieglāk, es domāju. Kā tev šķiet, ko mēs no tā varam mācīties? Nu, neko jau mēs nevaram mācīties. Tāpat mēs dzīvojam savā iedomu orbītā, un tur nekas gandrīz neiekļūst, manuprāt. Retu reizi kaut kas iesitās, kaut kāds aforisms. Bet pārsvarā nu, mēs esam kā uzgriezta rotarlieta, ko palaiž katru rītu pa savu maršrutu un viss. Nu, bet mēs taču maināmies un attīstāmies un maināmies arī katru dienu kaut kādā mērā, ne? It kā jā, bet no otras puses, nu, tu taču sevi pazīsti, cik tu vari pazīt. Nu, tu taču tāds arī bija droši vien pirms gada, nu. Lielā mērā, nu, kaut kāda satricinājuma nāk vai tieši otrādi iedvesmas mirkļi, bet nav jau tā. Man liekas, ka tā konstrukcija jau ir gatava. Tikai viņai pielīp klāt izlasītās grāmatas un filmas, ja tu skaties. Nu, es atkal tieši kaut kā pēdējā laikā bieži esmu domājis par to, ka viena no skaistākajām iespējām un
lietām dzīvē ir tas, ka cilvēks tomēr ir spējīgs mainīties. Jo, ja tu padomā par, kaut tā, par to, ko tu esi darījis dzīvē un uz kaut kādām epizodēm, kas no šī brīža šķiet mazāk simpātisks, tad man liekas, tā cilvēka spēja mainīties ir tieši tāda nu, dāvana. Es tam uzdūros, lasot Šalamovu. Viņš tur raksta, ka lēģerī zirgs iet bojā ļoti ātri. Viņš pārsalst un viss. Un, nu, tā slodze viņam nav ilgi izturama, savukārt cilvēks. Savācot to visu dzīvot gribu dūrē, viņš var gan pārsalt, gan saslimt, gan teju nomirt, bet viņš turpina. Un tas var būt arī tas, ko tu saki, tas sīkstums. Un tā dzīvot griba, viņi ir diezgan grūti uzvarami. Un ja viņi ir uzvarami, nu tad ja viņi ir uzvarēta, nu tad jau vairs neko. Bet iekams viņa nav uzvarēta, tas dzinulis ir ārkārtīgi spēcīgs. Es to redzu arī pēc sevis, ka nu, nevar nosēdēt. Kāpēc liekas, ko tu vēl? Bet nevar, nu vienkārši vajag ripojošs akmens neapsūnā. Interesanti, mēs tagad runājam, un nu, es piemēram arī tagad skatos, kā jūs ar Uģi esat safilmējuši un kā izskatās tas raidījums. Un man šķiet, ka tev ir vispār tāda izteikta kaut kāda raksturīga iezīme, ka tev ir izveidojies tāds tā kā publiskais tēls, kas mazliet atšķirās no tā, kāds tu esi privātā sarunā. Tu izjūti to kā tādu sevis atsevišķu daļu? Publisko tēlu? Nē, es neizjūtu vienkārši, kāpēc tā notiek. Pirmkārt, tas ir nu, gandrīz neizbēgami, jo, ja tu pret tevi pavērš objektīvu, nu, tu nevari būt tāds pats. Nu, vai arī tev visu laiku jādzīvo ar to objektīvu, vai arī retos gadījumos, ka tas notiek organiski. Es domāju, ka lieta ir par to, ka es arī uztveru publisku kaut kādu uznācienu un iespēju pateikt šo tribīni kā svarīgu, un tad es saku to, kas man šķiet būtisks tajā brīdī, bet privātajā, nu, taču, nu, tas ir, tā ir cita lieta, mēs varam runāt par jebko, un tas ir mums. Savukārt tas aiziet man nezināmā ceļā un ietekmē cilvēkus, kas pēc tam pēc gadiem saka, jā, zini, tas bija svarīgi, nu, tāpēc es to daru. Tāpēc es reizēm nu, izvēlos parādīties jocīgi. Lai gan es tāpat esmu jocīgi. Bet, piemēram, tajā Zaļgalvī un kaut kādos citos raidījumos, man tas kaut kāds tavs tēls, tas tipāš, kas tev tur parādās un piemīt. Es skatos un domāju, ka man tur rādās tāda dumpinieciski varbūt, pusaudzīga šķautne, un es pēkšņi kaut kā par to domājot sapratu, ka savukārt tad, kad tu raksti, lasot man šķiet, ka tur ir arī tāds, varbūt pat nu, tāds naivi tīri, varbūt mazliet bērnišķīgs prieks par, es nezinu, iespēju pieredzēt pasauli un to atklāt. Es iedomājos pajautāt, vai tu jūties pieaudzis? Absolūti nē. Man visas tā saucamās pieaugušo lietas padodas ar milzīgu piepūli. Es ārstam piezvanīt nevaru. Nu, vienkārši man vidam bija parāds. Es vienkārši to konstatēju. Es absolūti nesaprotu, kā tas darbojas. Man nav nekāda priekšstata par to vispār. Un tad man Ragīnskis, mans draugs, saka, nu, Ervī, nu, vajag tur piezvanīt viņiem. Saka, tā būs bezjēdzīga saruna, jo es neko nesapratīšu, ko viņi saka. Nu, absolūti bezjēdzīgi, priekš kam zvanīt. Un viņš uzrakstīja no mana vārda asarainu vēstuli par to, ka es neko nesaprotu, lūdzu piezvanīt man. Un viņi piezvanīja, protams, kad viņš nebija klāt, nes bija spiests pacels. Un tās sarunas tāda pēcgarša bija tāda ļoti labvēlīga, bet es neko nesapratu. Man principā tika pateikts, ka var maksāt vēlāk vai kaut ko un tā, un es tā kā, nu labi. Un beigās man ir divreiz dubultojies tas parāds, ko es nomaksāju tagad. Un es vispār nesapratu, par ko tas bija, ko ar to darīt. Nu, es tādā ziņā esmu absolūti neaizsargāts, un tāpēc, nu kāds pieaugušais, es redzu, ka iekļūstot kaut kādā kolektīvā, kur ir tiešām pieaugušie, tad, nu, ja runa ir par mašīnām vai par bērniem vai par bērnu dārza cenām, man nav vispār nekāda sakara ar to. Vispār nav. Es, nu, manā realitātē tādas lietas nepastāv. Vai, piemēram,
izdomāja nopirkt manā dzīvoklī gaisa mitrinātāju. Lūk. Un tagad viņš stāv tā kā tāds SpaceX, tāds liels balts, tāds konus, un ik pa brīdim kaut ko iešņācas. Es viņu vēroju vienkārši kā objektu. Es nedomāju par viņu kā par to, par kaut ko praktisku. Es to redzu vienkārši kā tādu rotaļu, ka viņam ir tur cipariņš, kaut ko viņš raksta, un es to interpretēju, ka tas cipars nozīmē kilometru attālumu no mēnesis, kur viņš lido, tas SpaceX. Viņš spīda, un viņam tāda neona gaisa, viņa mirgo beigvārši. Bet ko nozīmē pieaugt, tavuprāt? Es domāju, tu pareizi savilki to ar prozu. Man šķiet, ka tas ir viens no būtiskākajiem nosacījumiem. Palikt bērnu prātā, lai varētu rakstīt. Es neatceros, par kuru tieši autoru bija runa, bet par viņu kāds pēc viņa nāves draugs izteicās. Viņš bija no tiem, kuram varēja pateikt, mēs braucam uz Liepāju, brauksi? Viņš teica, jā. Šī īpašība, man liekas, iztrūkst pieaugušajiem. Ka braucam uz Liepāju. Vienalga, kāpēc mēs braucam uz Liepāju, bet mēs vienkārši braucam. Un ir vēl dažas. Es domāju, ka... Tad, kad iestājas sapratni par lietu kārtību, tie jau ir maldi. Un tad tā ir arī pieaugšana. Es tāds biju, es zinu, kāds tu būsi. Lūdzu, nē. Nezini. Es arī nezinu. Un tas ar vecumu iestājas. Jā. Vai zina, kā labāk vajag, piemēram. Tā ir absolūti kaitīga lieta. Neko tu nezini, tās ir muļķības. Kas tevi iepriecina? Mazas lietas man iepriecina. Es smejos arī par nekrologiem. Par viņu nopietnību. Es lasu un man nāk smiekli, kā cilvēki ir to noformulējuši, piemēram. Es smējos par ziņām. Nesen bija ziņa, ka Daugavas ledū ielūza ģimene ar zīdaini. Es balsī smējos reāli. Man likās, viņš tikko piedzima un viņam jau tas viss līst pār galvu, jo viņam ir stulbi vecāki. Tādas ziņas man iepriecina. Un es, man liekas, arī vispār skatos diezgan... man ir specifiska humora izjūta. Es smejos arī par nelaimi. Nevis tāpēc, ka man nav empātijas, bet tāpēc, ka man liekas, kā tas var notikt. Tāda briesmīga lieta. Kā? Un tas izraisa tādu, kā teica Bamaršē, es steidzos pasmieties par visu, lai nevajadzētu raudāt. Kāpēc humors ir svarīgs? Man šķiet, ka cilvēks bez humora ir traģēdija. Patiešām. Ja viņš skatās tikai taisni un nesaprot absurdu un metaforu, tad es nezinu, par ko ar viņu varētu runāt. Par atlaidēm veikalā. Tas taču nav interesanti. Atgriežoties vēl pie putniem, es domāju, varbūt tu arī aprakstīt kaut kādas tādas dažas spilgtas epizodes, kas tev tajā procesā ir bijis. Piemēram, tu sāki to darīt, un kas bija tie kaut kādi gadījumi, pēc kuriem tev tas izauga tajā lielajā apsaistībā? Viena no lietām, ko tev ir vērts pieminēt, ka tāpat kā garšu var attīstīt, tā runā, ka ja tu ēdi izsmalcinātas lietas, tad pamazām tu sāc redzēt lielāku amplitūdu. Un tāpat arī notiek ar putniem, iestājas brīdis, kurā tu sāc pamanīt nākamo putnu līmeni, proti sākumā tu redzi zīlītes un zirbuļus, un tas arī, tev viss liekas zirbuļi. Un jo vairāk tu ej, jo tev paverās plašāk tas horizonts, un tad nākamās tur zaļžubītes. Neviens cits viņas neredz, tev to arī ir vērtīgi atzīt. Zaļžubīte, kur tad tāda, Latvijā tādas ir, tas viss ir ap to, neviens to nepamana. Un tad to ir tālāk, un tad, tas, man liekas, ir tāds, katrai varbūt nodarbē raksturīga lieta. Tas pats ir šo rakstīšanu, jo tu vairāk raksti, jo tu vairāk saproti, kā rakstīt. Un jā, tas varbūt tas, kas to visu procesu padara ļoti interesantu, jo atklājas arvien jaunas un jaunas zināšanas. Jā, tā es teiktu. Piemēram, ir tāds dzīvnieku fotogrāfs Andris Eglīts un Putnu.
Un viņš bija dabūjis lūša mazuļus, kas sēdēja kokā, un viņš nepagūja viņus nobildēt, jo viņa aizmuka. Un tad kāds viņam pateica, ka tu varēji zem koka nolikt savas drēbes, un viņi baidītos no smakas un nekāptu lejā. Lūk, zināšanas ir bezgalīgas. Un šajā jomā arī vitāli svarīgas. Un otra tāda gadījuma viņam nebūs dzīvē. Es skatos tām tavām bildēm, kur arī nu, visas tās burvīgas, skaistās stirnas un... Un, nezinu, vāveres, un tev ir nu, vairāk raksta par to, kā tu esi dabā un izbrauc un to visu vēro. Un tagad arī ir raidījums, vai ne, kas ir par dabas tematiku. Kā tev šķiet, cilvēks ir dabas sastāvdaļa, vai viņš ir kaut kā pāraudzis tam pāri? Nu, es duāli uz to skatos. No vienas puses, protams, ka ir dabas sastāvdaļa, proti mēs redzam pēc vīrusa kaut vai, ka nu, stipri iedomīgi mēs kļūt nedrīkstam. Tas ļoti vienkārši atrisinās ar vienu kaut kādu proteīna mikrodaļiņu, kas izraisa šādu spriedzi pasaulē un acijā veselu lērumu cilvēku vienkārši tāpat, ja, liek uz zilzīlīti sēž uz eglis augšu. Nu jā, un tāpēc nevar īsti tā teikt, nu, ka mēs neesam daļa, jo mēs tiešām esam, mēs slimojam, mums ir tur, zini, sāļi, locītavās un tam līdzīgas lietas. Bet no otras puses man vienmēr likās ļoti pievilcīgi aiziet no šī koncepta. Un es arī rakstot to vienmēr daru. Es vienmēr skatos uz sevi arī, kā citējot savu priekšnieku Uldi Tīronu, kā uz estētisku fenomenu. Un es cenšos vairāk uz to pusi. Ja man jāiet pie zobārsta, es to atzīstu kā sakāvi. Nu, es tomēr esmu cilvēks, es sev saku un eju, bet ļoti nelabprāt un pēc tam šausmīgi mokos vairākas dienas. Un tas taču nav interesanti skatīties uz sevi kā uz bioloģisku būtni. Tas absolūti nu, garlaicīgi vienkārši. Nu, es nesen pamodos, paskatījos, bāt, cik man ir lielas kājas. Tas taču ir pārsteidzoši, nu, reāli milzīgi, kā, nu, es nu, to vēroju un brīnos, bet es nedomāju, ka tā ir veselīga pieeja, bet es arī netiecos uz veselīgumu. Uldis Tīrons, priekšnieks, tu strādā kā šifrētājs Rīgas laikam. Tev ir kāda aplēse, cik tu esi stundas pavadījis šifrēju? Nē, man nav. Es mēģināju... Kaut kad man bija doma saskaitīt failu garumu, cik tas ir ieraksta garums, bet es ātri atmetu tam ar roku, nav nejausmas. Bet nu, tie ir mēneši noteikti, pilnīgi noteikti mēneši. Bet nu, es domāju, ka tas ir tāds process diezgan specifisks, kas kaut kā nu, ietekmē personību un domāšanu. Vai tu to tā esi izjūtis vai ir kaut kas, ko nezinu, šifrēšana tev ir iemācījusi? Runāt pabeigtiem teikumiem. nu, ir, protams, lietas. Esmu pamanījis, ka tas ļauj vairāku stundu darbs pie monotona kaut kāda faila, kur tev ir jāieklausās. Ļauj tev novērot arī sava prāta līkni paralēli. Tu nogursti, tad tu gribi gulēt, tad tu izbesies, tad tu atkal nogursti un tad, kad tu pabeidz, tad tu saproti, cik tam visam bija liela nozīme, tam, ko tu pa šo laiku esi izdomājis. Nu, tas ir mans tāds novērojums. Tāpēc man patīk tas darbs, ka tu nevari aizmukt no viņa. Tu apsēdies un tev ir jāšifrē. Viņi tur parunāja, nu, tur stundu, bet tev tās ir 5-6 stundas darba. Un tu sēdi, un tad tu atceroties, kā sākās tā saruna, un pēc tam 5-6 stundām, kad tu ieliec pēdējo punktu, tu saproti, kādas tur ir pasaules pamainījušās tevi iekšā, kamēr tu to visu atšifrēji. Tas ir ļoti interesants novērojums. Nu, ar to es nodarbojos ikdienā. Ko tu domā par Piatu Korsi? Tu nopietni to prasi, kad Dievs. Man ar viņu ir īpašas attiecības, jo es šifrēju vienu milzu ierakstu, kas bija viņam veltīts, tas bija 36 stundu ieraksts. Un es gandrīz nojūdzos, bet tajā visā beigās viņš man patika. Nu, tas ir absolūts fenomens. Viņš, piemēram, pateica lietu, ko es ļoti varu attiecināt arī uz sevi. Viņš pateica, ka interesants cilvēks ir metafizisks indivīds, kas nemainās līdz ar laiku. Es sevi tā jūtu. Un man tas šķita tā, nu, ka, o, jā, beidzot, kāds to pateica. Pietigorskis ir...
Es sapratu, kāpēc viņš nelika studentiem pierakstīt lekcijas, jo tam nav nozīmes. Tas ir trips. Tā ir vienkārši tāda performance nebeidzama. Kas viņu ļoti labi raksturo, tas, ka viņš ir padomājis pilnīgi par visu. Kad viņam prasīja par kino, viņš teica, man nepatīk, es neskatos, bet runājam. Un uzreiz teica visādas tēzes, ko pat iespējams kino vēsturniekam būtu interesanti paklausīties. Tas ir tāds attīstīta prāta paraugs. Nu, fenomenāls cilvēks, pilnīgs tāds homo universalis, bet arī ļoti droši vien nepielāgots dzīvē bijis. Un neko jau arī nesasniedza, nu, tā cilvēka kategorijās runājot. Nu. Bet ko ir svarīgi sasniegt? Nu, es domāju, ka lai to maksā par to, ka tu esi tu. Un tad var mierīgi darīt savas lietas, kas tev patīk. Jo to cīņu uzvarēt ir diezgan grūti. Nu, to cīņu starp nākamo rēķinu un to, kas patīk. Un tur ir nu, daudz izvēles to rēķinu. Nu, arī apstākļus spiesti. Es vienmēr izvēlējos to otru. Nu, sēdēt uz soliņu un lasīt grāmatas. Jā, vienalga, kaut kā, bet lasīt grāmatas. Un tad tas agri vai vēlu kaut kā atmaksājas. Jā, jocīgi, tu it kā kaut kā krīt ārā no tās sabiedrības sistēmas mazliet. Nu, vai tas vainīgs? Bet tu to apzinies kā tādu kaut kādu nu, situāciju? Nu, nepārāk. Es to nekad neesmu darījis tā apzināti un ar dumpi. Nu, nē, es drīzāk, nu tā ir. Nu, es to uztveru kā dotumu. Nedomāju par to, ka es atšķiros, bet nu, es atšķiros. Nu. Tā, diezgan vēsts pret to izturās. Nav tur nekādas. Nu, tā ir sakritība. Tā nav, tas nav nopelns. Kas tev ir svarīgi dzīvē? Svarīgi dzīvē? Nu, tāds minimalistisks komforts ir svarīgs. Ja nav, tad ir nu, tā grūti vienkārši. Svarīgi darīt lietas, kas pašam šķiet saistošas. Man šķiet, ka lielākais, nu viens no lielākajiem sodiem varētu būt likt cilvēkam darīt to, kas viņam nepatīk. Nu, tā man šķiet būtiska lieta, kas vēl svarīgi. Nu, svarīgi neapsūnot, svarīgi žņaukt iekšējo tanti. Nu, kaut kādā ziņā nepadoties, bet ne tādā izpratnē, ka cīnīties, jo nav jau nekādas cīņas, nu, tā ir izdomāta lieta, bet nu, nepadoties vienkārši nu, krustas priekšā. Un svarīgi atrast līdzsvaru, man tas neizdodas, es egalējībās visu laiku. Nu, līdz šim ir forši iet galējībās, bet, ja, nu, bet reizē tas ir tāds radikāls veids, kā dzīvot. Es to negribētu propagandēt. Bet te arī jāsaprot to, ka mans otrs priekšnieks, brīnišķīgais Arnis Rītaps, pateica, Ervīn, tu visas cilvēku darbības uztver kā idiotiskas. Un tajā ir liela daļa taisnības, nevis idiotiskas nosodot, bet vienkārši nesaprotot, ko jūs darat. Un tāpēc nu, man to prasīt ir diezgan, nu, es tiešām neesmu nekādā veidā nu, piemērs, nu, vispār ne. Es domāju, ka tas, kurš tā domā, tad nu, viņam jāizdomā kaut kāds cits piemērs. Viņš pats iespējams. Bet kā tev šeit vispār ir iespējams precīzi saprast cilvēkam, kas viņš pats ir? Es domāju, ka jā, es redzēju tādu bildīti, tur bija kaķis, un viņš saka, esmu kaķis, es daru kaķu lietas. Tad bija suns, un viņš saka, esmu suns, es daru suņu lietas. Tad bija koks, un viņš teica, es esmu koks, un daru koka lietas. Un tad bija cilvēks. Un augšā bija rakstīts, esmu cilvēks, un man nav pilnīgi nekādas nojausmas, ko darīt. Nu, es domāju, tā.
Protams, ka var un vajag. Tā ir, tas ir fundaments, manuprāt. Ja tu, kad tu to saproti, tev paverās pilnīgi visas slūžas vaļā. Tad tu nerausties vairāk. Tu zini vienkārši, nu, vēsi, racionāli ieraugi to konstrukciju, kas tu esi. Un viss. Nesalīdzini ar citiem, pasar Dievs un tam līdzīgi. Tas atslēdzas tajā brīdī, kad tu vienkārši apjaut. Okay. Nu, tas atrisina lielāko daļu problēmu, jo cilvēki visu laiku, ko tie teiks, tas pateica to, man šis nav, man vienalga, nu, lielā mērā. Protams, ka es sekoju līdz reakcijai, bet man tas neķer kā vīrus. Nu, tā. Vai arī, piemēram, tas attiecas uz modi. Nu, tas viss ir tāpēc, ka viņi nu, nesaprot vienkārši. Ja viņiem atnāktu, viņi pilnīgi zaudētu interesi. Vai kaut kāds sports, piemēram. Es redzēju ziņu, ja tas, kā man viņi braucēs, apsteidz to par 0,8 sekundēm jūs nopietni. Ar ko jūs nodarbojaties? 0,8 sekundes, un tas ir virsraksts. Nu, beidziet, taču aiziet, uzvāriet zupu un paēdiet. Kādas 0,8 sekundes? Jums tiešām tas ir svarīgi. Tā kā, kas tā par pasauli, kur šī ir ziņa? Nu, nav mana. Viņš tiešām apsteidz par 0,8 sekundes. Nē, tas jau vēl ir diezgan daudz. Ir jau citi sporti, kur ir vēl 0,0. Nu, lūk, jā. Nu, man tas liekas rezultāts tam, ka vienkārši ir... Nu, ka daļa cilvēku tieši nesaprot, kas viņi ir. Es neesmu pret sportu, nu, tā kā viss labi. Es saprotu, ka tā ir cita pasaule vienkārši, kurā pastāv lietas. Es nenoniecinu, bet vienlaikus nu, būtu daudz vienkāršāk dzīvot, ja vairāk cilvēku saprastu, kas viņi ir. Tā ir skaitā arī negatīvā nozīmē. Nu, vienkārši pārstāt uzbāsties citiem ar savu skatījumu. Vai, nezinu, tur vakar izstāstīja kolēģi, ka tur viens kaut kāds tur paziņa bija gejs, un tad vecāki tā viņu forsē mēģināja ārstēt, ka viņš izdarīja pašnāvību. Nu, lūk, jā, nu, tas pat nav par orientāciju vienkārši. Nu, kā mēs izturamies pret otru? Kā mēs varam vispār noteikt, kas otram jādara? Nu, tas taču vienkārši nu, nav iespējams to izdarīt. To dara tikai cilvēks, un tieši tāpēc, ka viņam ir kaut kāda nepareiza izpratne par to, kas viņš ir.